Viens, divi, trīs. Laikam sāk filmē. Labrīt! Ir jauns gads. Jauna dzīves pavērsieni. Es aizgājis prom no ugļu servisa. Un tad strādāju Saniteksā. Un tas ir Roberts. Viņam vakar bija vārddiena. Īstenībā ar sakarājies daudz ko teikt. Gribētu vēl sapsveikt visus dzimšanas dienā, vārddienās, kam būs šogad. GoPro? Ko? GoPro? Nē, Sanitex. Un tēti, labs rīts. Man, Jānis Klāviņš. Es ierakstu, Jānis Klāviņš arī bezdarbnieks. Čau, Jānis Klāviņš. Čau, Jorens Jakušonoks. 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 Karoši. Ejam. Neatbraucām speciāli. Ā, jā! Postoties, kas man ir? Robi? Nē. Nē, es tev nefilmēju, Robi. Skaties, kas man ir. Jā. Kroši mums gribas ēst. Olas, omletīti. Un jāiet ir pakaļ svaigā, viss soliņā. Es arī varēšu pieskarties. Pagaļ, jāaiztais duris? Aiztaisam duris. Ei, tu nu... Pa. Nē, es aiztaisu duris. Nopumēt storijā. Malā! Storijā, bet te iet raidījums. Kāds storijas? Robi, es nezinu, ka tu nokodīsi, ja es tevi ielaidīju. Čau, dāmas! Ko jūs šorī apsrīt? Viss tās kvils nebūs bez Jāņa. Tiem vēzieniem. Nu, pustos, šums ko ēst? Nav olu! Un nav olu. Ko jūs, dāmas, darījāt šodien? Ka nav olas. Adu olu! Celēs augšu, adu olu! Olu gribu! Kā pārā! Ej, jārārā! Re, kur ir viena atrada? Au! Es nekai, tu neaiztiet! Es izdzimju ārā vienu. Istu? Jā. Tās nevar aiztiet. Fuck, ej apakaļ. Es nezinu, kur tur izleca. Sorry, bet tur bija ola. Re, šitā gan jau tikko izdēja. Es gribu siltu olu. Ejam uz olu. Kā tu sejam? Es tiet raidījums, ja ir nobeidz tēmas. Labi, dāmas, atstāsim jūs. Pastrādājiem višī. Zrāsti, nav šo nav, es izzinu, tur ir laikam, kas tas ir? Labi, ejam pie cūkām tagad. Ro, nebija olas. Tu mēs nebējam cūkām? Nav vēl kaut kāds īsts. Jā, bet tik cīņiem dzīvnieki. Viņas arī dēja. Truš arī dēja olas. Jā, nu kā tu lieldienās? Kas nāc? Zaķis nes ūlis taču lieldienās. Es šeit tur uz beju ūlis, bļa. Nu, ejam pie trušiem. Jorens, sīriesli? Te jāku netīja. Nu, taču tikko kūtī bija. O, čordi Joren! Sports skolotājs. Reku. Nu, sīriesli? Nē. Tie muši sūdi. Pats tīri. Es... Kur tu aizgāji? Kur vēl jāiet? Bet dzīvniekiem nevis te bļaģis kūti. Viņš te iekāp. Tā arī jābūt olā. Nebūtu ūlis mājās. Es šī bomboti, kā var nebūt olu? Nav olas mājās. Da, labi. Te... Nav. Kāda saimnācība? Nav olu? Nav. Reku brets ir. Znaš, ka tev jau arī olas kaut kur. Ejam, davai, nav. Istabā muši pie. Ko, ēdīsim augstāk vai? Nav. Nu, okei. Ko gājam uz skolu pie citiem dzīvniekiem? Kas vēl dēja olas? Robi, tu nedēji olas? Nopietni! Misija bija, bet aiziet dabūt olas brokstīm. Un nav. Es pat nezinu, tad... Jūzis, kur ir mans Jūzis? Tu vari jaka netīru, vai tu... Nemūdi! Vau, roku un apakšu vēl pie tev. Fuck you! Es nezinu, kā ir mani jaka, bet nu... Te roku un te apakšu. Zaķi, pēc zaķiem ar nebija olas, bet ir kafija gatava jau. Piens tajā jau ir. Jē. Labi. Pietiks man. Viena zaļa ola. Zila. Viņa ir zaļganīga. Redz zaļu olu. Reku. Kakaina vēl. Fuck! Kakaina zaļu olu. Un Jūzim, ej, nu, iedu guļķi. Ir guļķi. Tiks guļķi. Nav guļķi. Un tā viņš domā, ka viņš ir apdirsies.
pēc nobīsies. Viņš domās, ka viņš apakājies. Nē, man nobīsies. Nobīsies? Nobīsies, viņš neredzēja, bet neviš kudēlē. Tas te šī jūs. Es varbūt gurķis, es varu nomīst. Tāpēc vai... Sakās, ir gurķis. Tur kaut video bija, ka viņa gurķi baidās, ka... Jā, jā, jā. Skaties. Nē, nobūt. Jūzi! Tu mīzi visu manu blogu sajausi. Okei, davai. Es nesam Latvijas.